Re, viss ēters ir te! Bet Covid izplatība Latvijā aizvadītajā nedēļā sasniegusi līdz šim augstāko līmeni, un kā lešu speciālisti, patiesais izplatības līmenis ir vēl augstāks. Jo rindas uz testiem ir garas, un ne visi inficētie var uzreiz pārbaudīties. Bet starp tiem, kuri uz testiem tiek, infekcija atklāk daudziem. Piemēram, vakar Covid stīts apstiprināts jau aptuveni katram ceturtajam, jeb 27,2% no visiem, kas testēti. Reālajā dzīvē mēs redzam, ka omikrons ir daudz lipīgāks. Daudz lipīgāks un daudz ātrāk aplipina savu cilvēkus dažu stundu laikā, gan skolas biedrus, gan darba biedrus, gan arī pats par sevi ģimenes locekļus.